Šādi diena iesākusies daudziem Libānas dienvidu reģiona iedzīvotājiem. Uzlidojuma atstātie dūmu stabi redzami, jo tālu debesīs var manīt arī Izraēlas iznīcinātājus. Padziļinām uzbrukumus Libānā. Operācijas turpinās un turpināsies, līdz sasniegsim savus mērķus – ļaut ziemeļu reģionu iedzīvotājiem droši atgriezties savās mājās. Cilvēki Libānas dienvidos šorīt saņēmuši izziņas, kā arī balssziņas ar brīdinājumu turēties tālāk no dzīvojamajām ēkām, kuras Hizbullā izmanto ieroču slēpšanai. Libānas informācijas ministrs apstiprinājis, ka šādas ziņas saņēmuši arī daudzi galvaspilsētas Beirūtas iedzīvotāji. Ministrs to nosaucis par daļu no Izraēlas īstenotā psiholoģiskā kara. Vairāk nekā 20 gadus Hizbullā ir izvietojis savus ieročus mājās, militarizējot civilo infrastruktūru. Tādējādi teroristu organizācija Hizbullā ir pārvērtusi Libānas dienvidus par kaujas lauku. Šis ir ciems Libānas dienvidos, Hizbullā glabās pārnotās raķetes, palaišanas iekārtas un bezpilota lidaparātus civilajās mājās, kas ir paslēptas aiz ciematā dzīvojošajiem Libānas iedzīvotājiem. Pastiprinoties Izraels kampaņai pret Hizbullā, Libāna bijusi pakļauta dažiem no intensīvākajiem gaisa triecieniem pēdējā gada laikā. Arvien samilst bāžas, ka šis ir ievads plašākai ofensīvai. Par to liecina arī Izraels paziņojumi. Tā ir gatava darīt visu, lai sasniegtu savus mērķus. Situāciju deeskalē tikmēr aicina gan starptautiskās organizācijas, gan Izraels sabiedrotie. Mēs ar lielām bažām vērojam pieaugošo spriedzi, kas radusies pēdējās nedēļas laikā. Vēlamies būt pārliecināti, ka varam turpināt darīt visu iespējamo, lai nepieļautu, ka tas kļūst par pilna mēroga karu ar Hizbullā pāri Libānas robežai. Ja konflikts eskalēsies un karš pārņems arī Libānu, tā varētu pārvērsties par vēl vienu Gazu. Tā nedēļas nogalē komentēja ANO ģenerālsekretārs Antonio Guterres. Paula Koškina, Latvijas televīzija.